Re, viss ēters ir te! Bet analizējot 23 senioru nāves iemeslus Norvēģijas pansionātos, atbildīgās iestādes paguvušas izpētīt lielāko daļu gadījumu un nāve atklājušas saistību ar saņemto Pfizer vakcīnu. Tā norāda Latvijas imunizācijas padomes vadītāja Dace Zavacka. Viņa uzsver ir svarīgi ziņot par katru aizdomīgu gadījumu un to pētīt. Lai gan saistība nav atklāta, Norvēģi pieredze Latvijā kļūšot par pamatu senioru veselības stāvokļa rūpīgākai izvērtēšanai pirms vakcinācijas. Un turpina Zanda Ozola Balode. Pretēji Latvijai, kas vakcināciju sāk ar mediķiem, Norvēģijā un vairākās citās valstīs kā prioritāro grupu sāka vakcinēt seniorus. Tajā skaitā ļoti cienījumā vecumā, virs 80 gadu vecuma un arī ar smagām veselības problēmām. Vakcinēti tika vairāk nekā 42 tūkstoši lielākoties šajā vecuma grupā. 23 seniori, kuri bija vecāki par 80 gadiem un ļoti vāju veselību, nomira. Norvēģijas zāļu aģentūra par šiem gadījumiem ziņoja, lai Eiropas zāļu aģentūra kopā ar Pasaules veselības organizāciju katru gadījumu analizētu un izdarītu secinājumus. Un šobrīd mums ir zināms, ka šie gadījumi tiek izvērtēti, un līdz šim tas, kas ir izvērtēts, neliecina par to, ka tie būtu saistīti ar vakcīnu Comirnaty. Bet gan šie cilvēki ir, kā jau es teicu, ar ļoti vāju veselību. Tas nozīmē, ka ir ļoti daudz smagu slimību vienlaikus. Jau vakardien Norvēģijas attiecīgās institūcijas nāca arī klajā ar saviem ziņojumiem, kad viņi ir lielāko daļu izanalizējuši, izpētījuši, un ka tur nav cēloņu saistības ar vakcīnu. Tā kā šis signāls tika dots, un tas ir ļoti labi. Tiešām mēs visi ceram, ka katra valsts tā rīkosies. Bet tikpat labi ir pēc tam arī dot šo atgriezenisko saiti, ko tad mēs esam uzzinājuši. Vecumu grupā virs 80 gadiem Norvēģijas pansionātos ik nedēļu mirst 300 līdz 400 cilvēku neatkarīgi no vakcinācijas. Tomēr reaģējot uz informāciju no Norvēģijas imunizācijas padome Latvijā izdarīja izmaiņas pagaidu rekomendācijās aicinot rūpīgāk izvērtēt veselības stāvokli pirms vakcinācijas tām sabiedrības grupām, kuru veselības stāvoklis ir trauslāks. Mēs tikpat labi arī zinām, ka parastās iesnes šādiem cilvēkiem var būt liktenīgas, tāpēc vērsām uzmanību, kad ārstam būtu jāizvērtē, vai kāds konkrētais pacients varbūt nav vakcinējams. Veselības ministrijā norāda, vakcinācija aprūpes centros varētu sākties ap februāra vidu. Tanī brīdī, tad, kad būs iespējams tā straujāk uzsākt šo te vakcināciju sociālās aprūpes centros, tad noteikti tas tiks darīts piesaistot papildus resursus. Šī gadījumā mēs runājam varbūt par tādad speciālajām mobilām brigādēm, kas izbrauc uz sociālās aprūpes centriem un varēs to tehniski īstenot, bet tieši arī saistībā ar pacientu veselības stāvokļa novērtējumu. Arī Latvijā ir jāziņo par zāļu blakus parādībām, tajā skaitā par tām, kas minētas instrukcijā un izpaužas viegli. Šobrīd ir vakcinēti vairāk nekā 16 tūkstoši cilvēku un saņemti ir 36 ziņojumi. Ir viens ziņojums, kas ir kategorizējams kā būtisks, tādēļ, ka pacients ir hospitalizēts, bet hospitalizēts tikai īslaicīgi. Hospitalizācija nākamā dienā tikai tādēļ, ka ir slikta pašsajūta turpinās un ir galvas reibšana, izrādās paaugstināts asinsspiediens, kas gan arī ir bijis anamnēze. Pārējās no Latvijā novērotajām vakcinācijas blaknēm uzskatāmas kā mazāk būtiskas. Par Pfizer ražoto vakcīnu saņemti 32 ziņojumi, bet par Modernas vakcīnu 4. Ar šo vakcīnu līdz šim vakcinēts ievērojami mazāks skaits cilvēku. Zanda Ozola Balode, Latvijas televīzija.